Re! Viss ēters ir te! Un vizītē Latvijā šodien ir Vācijas ārlietu ministre Annelēna Bērbaka. Galvenais saruna temats bija palīdzība Ukrainai pret Krievijas iebrukumu. Vācija līdz šim nereti tikusi kritizēta par nepietiekamu militāro atbalstu Ukrainai. Bērbaka pauda, ka Vācijai nesot iespēju īstermiņā piegādāt Ukrainai smago tehniku, savukārt citu ieroču krājumu Vācijas aizsardzības spēkiem jau esot izsmelti. Vienlaikus viņa apliecināja atbalstu Ukrainai citos veidos, arī atbalstot valstis, kas spēja Ukrainu apgādāt ar ieročiem. Es uzskatu, ka ārpolitika nozīmē ne tikai ātrus solījumus, ko nevar izpildīt, bet godīgi pateikt, kas šobrīd ir reāli. Attīstīt radošas idejas, kā atbalstīt citus, lai atbalstu sniegtu ne tikai nākamajās dienās, bet mēnešos un gados. Es esmu pilnīgi pārliecināts no sarunām, kas man bija ar Bērbakas kundzi, ka arī federālā valdība Berlīnē meklē iespējas, lai sniegtu maksimālu atbalstu. Tā kā Vācija ir uzticams draugs un sabiedrotais, mēs visi darām daudz, bet mums ir jādara vairāk. Bērbaka uzsvēra, ka vizīte Baltijā apliecina Maskavai Vācijas apņemšanos aizsargāt NATO valstu robežas, un šajā ziņā Baltijas valstis varot pilnībā paļauties uz Vāciju.